Re, viss ēters ir te! Daudz uzņēmumi visā pasaulē atteikušies sadarboties ar Krieviju pēc tās agresijas Ukrainā. Ir kompānijas, kas ir pārtraukušas darbu, apturējušas ražošanu, arī slēgušas savus birojus, lai pastiprinātu spiedienu uz Krievijas ekonomiku un vienkārši arī, lai paustu savu attieksmi pret izraisīto karu. Arī Latvijas nacionālā aviokompānija Air Baltic lēma atstāt Krievijas tirgu un atcelt visus plānotos reisus uz un no galamērķiem Krievijā. Kāds ietekmēs aviokompāniju un ar kādām izmaiņām avio satiksmē uz austrumiem ir jārēķinās tuvākajā laikā. Par to interviju ar Air Baltic izpildu direktoru Martinu Gausu. Labrīt. Jā. Labrīt. Good morning. Thank you for joining us. Labrīt. Paldies, ka atradāt laiku, lai pievienotos mums studijā. Kars Ukrainā, Eiropā 21. Gadsimtā kaut kas neiedomājams, taču šobrīd mēs esam tam liecinieki. Kāds būtu jūsu personīgais vērtējums tam, kas šobrīd notiek? Jums ir taisnība, tas šķita neticam, taču šobrīd tas ir piepildies arī mūs tas pārsteidz, tā ir traģēdija. Mēs veicām reisus uz Ukrainu līdz pat pēdējiem brīdiem, pēdējai dienai daudz cilvēku vēlējās pamest Ukrainu. Mēs redzam, kā pamazām Latvijā ierodās bēgļu plūsmu. Tā ir, protams, milzīga traģēdija, no kuras mēs visi varam kaut ko mācīties, un šobrīd mēs speram virkni dažādu soļu. Mēs arī redzam, ka svarīgi valstu vadītāji ierodās Rīgā, apliecinot savu vienotību. Mums ir jābūt ļoti uzmanīgiem, jāizvairās no jebkādām kļūdām tālākajās darbībās. Mēs esam šobrīd pārtraukuši reisus lidojumus uz Ukrainu un arī uz Krieviju esam pametuši Krievijas tirgu. Mēs vairs neapkalposim Krieviju. Mēs esam devuši nepārprotam norādi, ka mūsu nozarē tas nebūs pieņemam. Bet tas ir pagaidu lēmums līdz māja beigām. Nē, lēmums pamest Krievijas tirgu ir pagaidām galīgs. Mēs esam atcēluši visus reisus tu pārskatāmā nākotnē. Cik lieli būs zaudējumi Krievijas tirgus pamešanai? Nu, kopējie ieņēmumi no Krievijas un Ukrainas šogad bija 9% no mūsu kopējiem ieņēmumiem, zem 10%. Tātad, bet, ja mēs runājam par ilgtermiņu, tad, protams, tas ir svarīgs tirgus, jo mēs atrodamies uz robežas ar Krieviju. Mēs daudz pasažieru no turienes vedām uz rietumiem, tā kā tas, protams, atstās diezgan būtiski ietekmi uz Air Baltic. Bet mēs tātad nogādājām šos te veicām lidojumus uz rietumiem, bet nu šobrīd arī tātad mums ir jāmet loks un ir pagarinājušies lidojumu laiku, piemēram, lidojot no Minhenes ir jāplido Kaļiņingrads gaisa telpa, tā kā tas nozīmē ilgāku laiku un vairāk degvielas. Divu gadu plosījās pandēmija, tagad Ukrainā plosās karš, jāmaina lidošanas maršruts. Izskatās, ka aviācijas nozarei viss kļūst arvien sarežģītāk un sarežģītāk. Jā, tik tiešām mūsu nozarei ne Covid nenāca viegli. Mēs šobrīd nu, atkopjamies no Covid un Air Baltic, ņemot vērā, ka atrodas tu robežām, protams, arī izjūt šī brīža notikuma ietekmi. Bet mēs šobrīd uzskatām, ka ir ļoti svarīgi, ka Latvija ir savu nacionālā līdzsabiedrība. Ja mēs paskatāmies no geogrāfiskā viedokļa, kā jau nokļūt Baltijas valstīs un aizlidot no Baltijas valstīm. Kā ja mēs redzam Ukrainas gadījumā, tātad ir grūti aizlidot no turienes kaut kur. Baltijas valstīs būs 40 lidmašīnas, ar ko Air Baltic lidos no Baltijas valstīm, lai varētu jebkurā brīdī nogādāt pasažierus un kravas uz citām vietām. Jūs varat novērtēt šī brīža apstākļus, cik būtiski ir, ka ir sava nacionālā līdzsabiedrība. Nevienmēr vajag skatīties uz nacionālu līdzsabiedrību kā uz zaudējumiem un ieņēmumiem, bet vairāk paskatīties uz to, kā uz stratēģiju. Vērtību. Šobrīd es laiku gaisa telpa virs Ukrainas un Krievijas ir ļoti daudz, kā saka, netiešas seko arī naftas un gāzes cenas ir krasi pieaugušas straujāk nekā pēdējos gados vidēji. Cik lielā mērā tas ietekmējis aviācijas nozari, degvielas un pārvadājumu izmaksu ziņā, cik daudz samaksā pasažieris gala rezultātā. Nu, pagaidām cenu izmaiņas nav paredzētas. Jo mēs jau prognozējām diezgan augstas degvielas cenas un nākamajos gados mēs tātad plānojam rekordcenas degvielai
un pagājušo gadu mēs maksājām uz pusi mazāku cenu par degvielu. Mēs jau noprognozējām šo degvielas pieaugumu, ierēķinājām to savā cenā, un tas līdz ar to uzreiz nenovēdies pie cenu paaugstinājuma. Bet runa nav tik daudz par cenām. Mēs redzam, ka rezervācijas pieaug salīdzinājumā ar pēdējiem gadiem, un pēdējās 11 dienās mēs savukārt varam novērot, ka krītās rezervācijas skaits, jo cilvēki ir piesardzīgāk un pēdējā brīdī plāno savus ceļojumus. Cik liels ir rezervācija krituma apjoms? Nu, 30% ir kritušās šīs te rezervācijas pagājušajā nedēļā salīdzinājumā ar iepriekšējām nedēļām. Rādītāji ir jebkurā gadījumā augstāk nekā pagājušā gadā, bet pēdējās 12 dienās rezervācijas kritušās par 30%. Šobrīd tiek rezervēts tikai uz nākamajām 40 dienām. Līdz ar to šobrīd cilvēki neiegādājās biļetes uz nākamajiem 2-3 mēnešiem, viss ir ļoti piesardzīgi. Situācija, protams, ir ļoti sarežģīta un neviens nespēja noprognozēt, kā tā risināsies tālāk, bet vai pēc jūsu domām būs nepieciešama vēl kaut kāda papildus atbalsts no Latvijas budžeta Air Baltica kompānijai? Nu, mēs jau esam faktiski izanalizējuši šo te situāciju no savienojuma nodrošināšanas viedokļa. Mēs esam ar veikuši arī visu nepieciešamos pasākumus, tātad mēs esam savus lidmašīnas arī tātad aizdošu citām Eiropas līdzsabiedrībām, nu, atkopjoties no Covid, mēs spēram šādu soli. Mums ir jāturpina vērot situāciju, jāskatās, vai rezervācija stabilizēsies, vai situācija kļūst tikai sliktāk. Šobrīd mēs, protams, nevaram to noprognozēt, bet Air Baltica šobrīd vēl joprojām atkopjās no Covid krīzes un joprojām cīnāmies ar to. Rezervācijas pieaug tendence ir pozitīva, taču ir nepieciešams tātad vēl kādu laiku ilgāk atkopties no Covid, lai šī te pozitīvā tendence turpinās. Bet nu, tāda ir tā situācija, mēs to labi apzināmies, mēs esam lielākā līdzsabiedrība Baltijas valstīs, uz kuru ietekme, protams, bija vislielākā, jo mēs atrodamies pie Krievijas robežas, bet mēs, protams, to rēķinām savos nākotnes plānos un spērsim nepieciešamos soļus. Jūs nesenā intervijā ar mums minējāt flotas palielināšanu un iepriekš atlaisto pandēmijas atlaisto cilvēku pieņemšanu atpakaļ darbā. Nu, cik lielā mērā ir mainījies jūsu biznesa plāns un modelis šobrīd, ņemot vērā šos mērķus? Nu, mēs tātad turpinām nospraustos plānus, tātad 7 lidmašīnas esam saņēmuši, kā jau teicu, dažas lidmašīnas esam aizdošas citām Eiropas līdzsabiedrībām, līdz ar to mums ir jātupīt, bet ja situācija turpinās pasliktināties šobrīd pēc pirmajām 12 dienām, protams, ir grūti spriest. Mēs esam gatavi spērt visu nepieciešamo soļus, ja situācija krasi pasliktinās. Mēs ceram, protams, ka tas nenotiks, bet mēs gatavojamies jebkuram plānam un lēmumam ir tiek gatavot jebkuram scenārijam. Un kas notiks, ja situācija pasliktināsies arī ar Baltiku? No Air Baltica, ja mēs skatāmies, kā ierodas turisti un viesi, tātad Latvijā tie ierodas pa gaisu, tātad viss svarīgās amatpersonas. Mēs līdz ar to esam izveidojuši pietiekami labu maršu tīklu, lai varētu nogādāt pasažierus un kravus jebkurā vietā. Jo, piemēram, ja būtu jālido caur Poliju un kā šeit, piemēram, nu, ierasties pa zemi vai pa jūru, tad, nu, principā būtu jābrauc pa zemi, tātad, bet ja šie maršruti ir slēgti, tad ir tikai nacionālā līdzsabiedrība, kas ir Air Baltica. Mums ir 40 lidmašīnas, ar kurām varam nogādāt pasažierus uz šeienu un uz citām pasaules vietām, un mēs esam gatavi tātad attīstīt līdzsabiedrību nepieciešamajā virzienā, tātad atgriezt to pie rentabilitātes, padarīt to atkal rentablu. Es sāku savu darbu šajā līdzsabiedrībā ar krīzi un arī turpināšu risināt visas krīzes, ko uzņēmums pārcieš. Jūs tātad minējāt to, ka pieņemsiet vēl papildus darbinieks un kā šobrīd ir ar štata palielināšanu, vai jūs esat iepauzējuši ar darbā atpakaļ pieņemšanu? Nē, neesam iepauzējuši, mums ir vēl nepieciešami darbinieki, jo lidojumi visām lidmašīnām ir nepieciešami darbinieki. Vai no iziešanai no Krievijas tirgus ir citas alternatīvas no eksportā, piemēram, mēs diversificējam, noiet tirgus un tātad eksportējam uz citām valstīm? Kāds notiek, piemēram, aviācijas nozare, vai jums ir pietiekami citu maršrutu, ar kuriem varat aizvietot tātad šos te maršrutus un lidojumus no Krievijas, ko atcelāt? Jā, mums pietiek dažādu virzienu, tātad mēs šos te 9% faktiski pārcēlām uz rietumu gala mērķiem, bet ja šis konflikts turpināsies, protams, ka nu, nāksies vēl papildus arī lidmašīnas novirzīt uz citiem gala mērķiem, bet nu, mums ir pietiekami daudz gala mērķi, ko mēs varētu, nu, kā saka, atklāt, un ja situācija turpināsies, kā šobrīd, tad mēs atklāsim jauns gala mērķis, uz kuriem šobrīd nelidojam. Jā, nu tātad jāsako līdz šai te dinamiskai mainīgai situācijai. Paldies, ka atvēlējāt laiku intervijai šorīt.